Soksim otru porraidi par konkursu literatūras garša. I šudien mēs soksim ar latgalīšu iedīņu. Man rūkā ir Monika Zīles gromota ar nosaukumu Zupa ar circeņiem. Voi kaipi mums latgalī sacietu Zupa ar circeņiem. I šudien mēs taisēsim vīnu cīši jauku iedīņu, kam nosaukums ir murcauka. Kas ir murcauka? Murcauka ir vīnkoši rupmaizes salāti. Mozūs gabaļeņu sagrīstai maizai, pīlī klot sēpulu, linsāklu eļļu, voi māslu, voi aļeju, kā jūs sauc latgalī, i nadaudz soļs. I taidā veidā viss tiek samaisēts, i te ir murcauka. Jū ieda parasti gavieņa laikā lielajūs gavieņus. Man šodien ir cīši loba komanda, kuri jūs šitū iedīnu parodies, kā jū gatavoj. I tie ir školotoja Ināra. Un Tarsa. Linda. No, es domāju tagad, kersimies pie darba, kai kotram korteigam povoram vajag uzlikt cepuri. I sīvītom priekšauku. Un tagad vienkārši jūs mūkā iedījot sagrīžu. Pusiem. Mazos smukos kubiņus. A kai mēs grīžam maizieti? Maizi mēs grīžam vidējos kubiņus. Nazinu, cik tie taisnība, bet sacīja, ka šitas iedīns atgojas iz Latgaļinu Krīvijas, no Tulas pilsātas, kur īrūču meistars, kuram pīderīja fabrika, gribīja soteigai lātai pabarot savus mocekļus. Ot taidā veidā asūt taps šitas iedīns. Nu, vīcīkšā maizētī. Jā, maizētāji pateik, ka jū jema rūko. Tā es mums izskatās. Nu, ne, tu skatās. Nekas. Linda samaisīt. Vēl tikai dažas rūku kustēbas. Maizēte cīši labi īsilds aizdoru. Mēs redzam, ka eļļi tā kā nevar redzēt. To mēs varam eļļi vēl vairot. Pīvīnot. Par to, ka citi, lai ekonomātu eļļu, lieja klot iudini, bet mēs tā nedarēsim, lai ir garšīgai, sotīgai. Es varu pasteikt, ka man pateik ar iudini, bet to, ka tad iet sanāk tāda suļieglaka, ja nav tik sausa. Vienmēr augstu iudini klot. Paceram augšā, parādam, lai visi redzētu. Un mūsu rupmaizes salāti ir gotovi. Lūdzu pie golda!